Re, viss ēters ir te! Mākslinieks Marks Rotko un mūziķis Ilmārs Dzenis ir cilvēki, ar kuriem lepojas Daugavpils pusē, lai gan lielākā daļa viņu dzīves aizritējusi otra pusē Atlantijas okeānam, Amerikas Savienotajās valstīs. Šonedēļ Daugavpils novada pētniecības un mākslas muzejā nonākusi izstāde, kas mudina vietējos vēsturniekus izzināt savu novadnieku gaitas trimdā. Turpina Dinija Meļjanova. Divās grāmatās apkopotais ir vien aizberga redzamā daļa materiāliem, ko pedagoģe un novadpētniece Astrīda Petaško ieguvusi sarakstoties ar Daugavpils valsts ģimnāsijas absolventiem, kas pēc otrā pasaules kara devās bēgļu gaitās. Kaudzēm vēstuļu, dokumentu un attēlu glabājas ģimnāsijas krātuvē, un to izpētei būtu vērts pievērsties, vērtē Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzeja vēsturniece Valentīna Slavkovska. Kur ir stāsti par mūsu daugavpiliešiem plašajā pasaulē. Tas jau ir pamats, ar ko mēs varam papildināt šo izstādi un, teiksim, arī tas impuls pētniecības turpinājumam. Ar novadniekiem, nu jau pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas, attiecības centās veidot arī Daugavpils latviešu biedrība, piemēram, ar Visvaldi Dzeni, filantropu un izgudrotāju. Es biju atradis darbu vienā Itāļu sirotā, un tur pēc kādu laika es redzēju, ka mēs tik daudz sieru nevaram izgatavot kādu vajadzēju izgatavot. Vai ne? Un tad radās tā ideja izgatavot vienu mehānisku veidotāju. Tas ir mans pienesums Amerikas saimnieciskā dzīvē. Latvijas okupācijas muzeja veidotā izstāde gan vēsta ne tikai par trimdas latviešu dzīves ceļiem, bet iepazīstina ar ASV īstenoto padomju okupācijas un aneksijas neatdzīšanas politiku. Iecerēts, ka to izstādīs arī citās Latvijas vietās. Vēsturnieki gan lēš, ka 3 no 4 emigrācijā Amerikas Savienotajās valstīs nonākušajiem latviešiem bija pilsētnieki. Viesošanās Daugavpilī rosina pievērsties jauniem tēmas aspektiem. Vai trindas kopiena būtu skatām tikai kā latviešu kopiena, kāds tiešām līdz šim ir bijis. Ja mums būtu jāsas arī kopā, kā dzīvoja cilvēki no Daugavpils, kas nebija latvieši, bet otrā pasaules kā rezultātā nonāca ārzemēs. Izstāde Daugavpilī būs skatāma līdz 7. februārim. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.